Re! Viss ēters ir te! Nacionālā elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome aizliedz, tiesa atļauj un padome aizliedz vēlreiz. Tā var vienkāršot situāciju ar pieciem Krievijas izklaides televīzijas kanāliem. No Latvijā retranslējamo kanālu saraksta jau iepriekš padomes izslēgtos kanālus tiesa ceturtdien, 16. Jūnijā, televīzijas ekrānos lika atjaunot. Tagad tie izslēgti vēlreiz. Nepil P-vadītājs skaidro, ka šādu lēmumu par televīzijas programmu TNT Comedy, TNT for International, Friday International, KHL TV Channel un TNT Music padome pieņēmusi atbilstoši nesen Saeimā veiktajiem grozījumiem elektronisko plašsaziņas līdzekļu likumā, kas Nepil P piešķir tiesības ierobežot ārzem programmas no valstīm, kas apdraud citu valstu suverenitāti. Mēs neignorējam tiesas lēmumu, jo tiesas lēmums tiek pildīts. Šīs programmas vakar atgriezās Latvijā retranslējamo programmu sarakstā. Un otrkārt arī pati tiesa ir savā lēmumā norādījusi, ka šis lēmums var citēt precīzi, neliedz Nepil P izdot citus administratīvos aktus attiecībā uz strīdu programmām, ja mēs konstatējam kādas likuma pārkāpumus, un šajā gadījumā mēs esam konstatējuši, ka šīs piecas programmas ir reģistrētas Krievijā, un līdz ar to okupantu valsts programmas Latvijā nevar darboties. Pastiprināt Latvijas informatīvās telpas aizsardzības pasākumi notiek kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā 24. Februārī.